Koalīcijas paplašināšana bremzē valdības partneru satraukums par savas vietas zaudēšanu un nevēlēšanās rast vienotu risinājumu. Tā šorīt rīta panorāmā skaidroja ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Sarunā viņš iezīmēja vairākas jomas, kas ir viņa darba kārtībā, taču lielākie jautājumi saistīti ar koalīcijas turpmāko darbu. Kariņš valdībā izvirzīs 5 papildu tematus, par ko ir svarīgi diskutēt. Ir skaidrs, ka atsevišķos jautājumos viens piekrīt, otrs nepiekrīt. Un mums ar 54 balsīm un ar 3 partijām ir pa īsu, lai īstenot visus 5 punktus. Piemēram, par darba spēku. Tradicionāli Nacionālā apvienība, nu viņi nevēlas par šo runāt, viņam Nacionālā Latvija tas ir ļoti, kam tas, varētu teikt, nav svarīgi, bet viņi uzskata, ka runāt par darba spēku vai par kaut kādu migrāciju, ka nu, tas ir tabu tēma bezmaz. Bet nu, kaut kā mums ir jāspēj runāt, vismaz runāt par šo. Atlikušie 4 ministra prezidenta izvirzītie temati ir valsts drošība, izglītības un veselības reformu uzlabojumu, kapitāla tirgus un sociālie jautājumi.